Satversmes tiesā ir noteikti pienākumi un atbildība pret sabiedrību. Viens no tiem paredz tuvināt tiesiskumu ikvienam cilvēkam. Tā gada atklāšanas svinīgā sēdē uzsvēra tiesas priekšsēdētājs Aldis Laviņš. Pērn Satversmes tiesa ierosināja 44 un izskatījusi 22 lietas. Visvairāk lietu ierosināts pēc privāta personu sūdzībām. Liela daļa no tiesā iesniegtajiem pieteikumiem un ierosinātajām lietām saistītas ar dažādiem krimināla procesa jautājumiem. Krimināla procesa likuma normas apstrīdētas katrā ceturtajā no tiesā iesniegtajiem pieteikumiem, par kuriem ierosinātas lietas. Visbiežāk apstrīdētās normas tikušas atzītas par neatbilstīgām Satversmes 105. Pantam, kas garantē tiesības uz īpašumu, un Satversmes 92. Panta pirmajam teikumam, kas noteic tiesības uz taisnīgu tiesu. Tiesiskā valstī tiesas pieņemties spriedumi tiek respektēti un izpildīti. Tāpēc varu jums droši teikt, ka šajā ziņā Latvijas valstī liela problēma ar tiesiskumu, izpratni par tiesiskumu nav. Šogad tiesai būs jālēm par valsts garantēto minimālo ienākumu sliekšņu apmēru un to pārskatīšanas periodu. Izglītības iegūšana tikai valsts valodā privātajās izglītības iestādēs un Saeimas deputātu pienākumu vakcinēties pret COVID-19 un citām vairām kā ierosinātajām lietām.